Labdien! Šodien es vēlētos parunāt ar jums par funkciju if un attiecīgi izstāstīt, kas ir izstāstāms un parādīt ar piemēriem, kas tas tāds par brīnumu arī ir. Pēc tās definīcijas tad funkcija if ir viena no populārākajām funkcijām, ko mēs varam Excelī izmantot, un ar viņu mums ir iespēja veikt kaut kādus loģiskus salīdzinājumus starp kaut kādām vērtībām. Un tām if ir iespējami divi rezultāti. Viens parāda, ka tas salīdzinājums ir patiess, bet tas otrs rezultāts parāda, ka tas salīdzinājums ir aplams. Un lieki netērējot laiku, gribu doties reiz pie piemēra, lai vienkāršāk būtu saprast, kas tad tas ir un kā viņš strādā. Tās ceru, ka es ierakstu. Jā, šoreiz es ierakstu. Pagājušo reizi poga nepiespiedās, acīm redzot. Tātad. Paraugā mēs redzam to, ka šūnā A1 ir vērtība 5 un šūnā C1 arī ir vērtība 5. Uz savu aci mēs loģiski varam pateikt, ka šie cipari ir vienādi, vai ne? Bet mēs varam arī Excelim, viņš pietiekami gudrs, likt pašam izdomāt, vai patiešām šīs vērtības ir vienādas. Un ar to if mēs varam arī Excelim šo te jautājumu uzdot. Vai šīs vērtības ir vienādas, un attiecīgi kaut ko beigās izmest arī rezultātu ārā, ka vai nu tā ir, vai nu tā nav. Un, lai mēs varētu salīdzināt, tātad pirmā lieta, mums ir jāatrod, kur ifs atrodas. Viņu mēs varam meklēt šeit un pie more functions un izvēlēties rekursrakstā if. Tālāk funkciju argumentu logā parādās 3 šie te lodziņi. Logical test, loģiskais tests, value if true vērtība, ja patiess, un value if false vērtība, ja nepatiestas apgalvojums ir. Un izskatās varbūt sarežģīti, bet patiesībā viņš diezgan vienkārši. Nekas tāds traks nav. Pirmkārt, pie loģiskā testa mēs gribēsim funkcijai if tātad jautāt, jeb šo apgalvojumu dot, ka šūna A1 ir vienāda ar šūnu C1. Klišķinam virsū, liekam vienādības zīmi un izvēlamies arī C1. Un tātad mūsu apgalvojums ir, ka šūna A1 ir vienāda ar C1. Ja tā ir patiesība, tad mūsu vērtība, ja patiess būs tā ir, un pretējā gadījumā mēs rakstīsim tā nav. Un spiedīsim OK. Ko viņš mums izlēca? Viņš parādīja tā ir. Kāpēc? Jo, kā mēs redzam, abas vērtības ir vienādas. Ja, piemēram, šeit ierakstītu citu skaitli, 6, un te ir 5, loģiski, ka vērtības nav vienādas, un funkcija automātiski atjauninās, parādot, ka tā nav. Tātad mēs esam pateikuši, ka A1 ir vienāds ar C1, un, ja tā ir, tad viņam būtu tas arī reku jāizmet, ka tā ir, un ja tas apgalvojums ir aplams, tad viņš parāda, ka tā nav. Izmet beigās ārā. Pie šiem uzdevumiem arī parādīšu ar piemēriem. Un sāksim ar šo. Izmantojot funkciju if, aizpildīt šūnas ar tālāk dotajiem vārdiem. No algas mēs atvelkam, ja tā ir lielāka vai vienāda ar 105,76 eiro. Šo darbību veic visam stabiņam. Tātad, kas te jādara? Šeit būs mūsu if rakstīšana iekšā. Klišķinam lodziņā, tukšajā šūnā. Dodamies veidot if funkciju. Un tagad domājam. Tātad, ja šī vērtība 82 ir lielāks nekā, vai lielāks vai vienāds par to 105, tad mēs atvilksim
Ja viņš ir mazāks skaitlis, tad mēs viņu neatvilksim. Un šūna A9, tāda klišķinam lielāks vai vienāds, tātad mēs viņu pierakstām šādi lielāks vai vienāds ar 105,76. Ja tā ir patiesība, ka tas, kas ierakstīts šajā šūnā, ir lielāks vai vienāds par to 105, tad mēs atvelkam algu, un ja pretēji tas ir aplams, ka te būtu tā vērtība mazāka ierakstīta, tie kāds arī skaitlis varētu būt, protams, tāpat kā te, tad mēs neatvelkam. Un spēžam OK. Un ko viņš parādīja? Neatvelkam. Kāpēc? Jo patiesi tas, kas ierakstīts šajā šūnā, ir mazāks nekā tas 105, un tad mēs neatvelkam. Attiecīgi, kas būs šeit, un tagad opcija ir arī vienkārši nokopēt to funkciju un ielīmēt, jo darbības šeit tās pašas, ko viņš parādīja, te viņš atvelk, jo šeit vērtība ir lielāka vai vienāda, viņa ir tieši vienāda. Šeit arī ir viņa vienāda, un šeit viņš arī atvelk, un te arī atvelk, jo tie cipari jau ir lielāki vai vienādi par to 105. Protams, lai šo aprēķinātu, arī varēja doties uz to pašu atkal if funkciju un rakstīt, vai arī šajā gadījumā nokopēt. Vēl viena lieta, ko mēs varam darīt ar ifu, ir salīdzināt. Kā mēs redzam, šeit pirmajā stabiņā ir dots skaitlis, otrajā stabiņā arī dots skaitlis, un vajag salīdzināt, kurš no tiem ir lielāks. Kā redzam, viņi izskatās vienādi, bet paskatoties rūpīgāk, uzklišķinot virsū, mēs redzam, ka aiz komata ir milzuma daudz ciparu, un šeit ir tieši tas pats. Un tagad, lai mums nevajadzētu tur kaut ko mēģināt izburties cauri, kurš tad ir tur lielāks, kurš nav, jo ciparu aiz komata ir ļoti daudz un nav nekādas vajadzības pašiem domāt un censties domāt, mēs varam būt slinki un Excelim uzdot šo lietu darīt. Veram vaļā if funkciju, un attiecīgi loģiskais tests šajā gadījumā būs šīs kolonas vērtība, tātad pirmā stabiņa vērtība ir lielāka nekā otrā stabiņa vērtība, un ja pirmā stabiņa vērtība ir lielāka nekā otrā, tad loģiski, ka mēs rakstīsim te pirmais stabiņš ir lielāks, un ja tā nav, ja tas pirmais stabiņš ir mazāks par to otro stabiņu, tomēr tad mēs rakstīsim otrais. Un spiedīsim OK. Un ko viņš parādīja? Pirmā stabiņa vērtība ir lielāka nekā otrā stabiņa vērtība. Un šeit mēs varam darīt tieši to pašu atkal. Kā vērt vaļā, meklēt ifu, klikšķināt iekšā, un atkal pirmais un otrais. Un šajā uzdevumā būs, pēc tam gan pielikšu klāt, kur man ir padzēsies mazliet uzdevums, viņš pēc tam te būs klāt arī. Sākumā, kas būs jāizdara, jāprēķina salasītais daudzums kopā, ko mēs varam izdarīt vienkārši saskaitot summu un pavalkot uz leju, un tālāk šeit būs divi if statementi jāveic, divas reizes if funkcija jāpielieto pēc kaut kādiem nosacījumiem. Pa lielam tas arī ir viss. Nodarbības laikā es esmu pieejams Teams. Droši rakstat, uzdodat jautājumus, un es uz viņiem arī atbildēšu.